Raidījumu piedāvā interneta platforma Būvbāze LV un nozares žurnāls Būvinžinieris. Sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Ārā ir ziema, zemi klājsniegs, un šodien parunāsim par klājumiem, par grīdām. Tāpēc mums ir eksperts Niks. Sveiks, Nik! Sveicināti! Kas tev asociējās ar vārdu grīda? Kā jau minēji, tas man asociējās ar, kā tu minēji, klājums. Klājums? Tas arī ir. Tas tā kā šeit pamatni. Sniegs? Nu, vairāk kā pamatni, tā mūsu, kur mēs staigājam. Ar ko tu visvairāk nodarbojies? Viens ir skaidrs ar jaunbūvēm, bet tieši ar kādām grīdām? Pārstrādāts ir parkat grīdas un lamināt grīdas. Jā, un grīdlīsts, protams. Viss, kas ir tā kā ap grīdām, tieši koks. Viss, kas ir saistīts ar grīdu, jā. Kā tu teikti, kas ir tās galvenās priekšrocības tieši šiem abiem diviem materiāliem, gan laminātam, gan parketam? Nu, parketam galvenais ir nodilim izturība. Un, protams, koks ir pateicīgs tam, ka tu, tas ir parkets, ka tu var to visu noslīpēt ar laiku un atjaunot. Nu, laminātas mums ir šis... Šie 5 gadi vidējā laminā tipam un 5 līdz 10, bet nu es jau teiktu 5 un mēs mainām to un atkal mums ir pēc 5 gadu jauns skaists dzīvoklis ar jaunu grīdu segumu. Tātad galvenās ir divas opcijas: renovējamā ēka un jaunbūve. Un ja renovējamā, ar ko man būtu jārēķinās? Nu, ja sākumā ir jādemontē vecā grīda, kas ir interesanti, kur pavarās visādas iespējas, kad ir sēnītes, arī bojājumi. Vecajā lāgojumā, un tas viss būs jāveido no jauna. Bet, ja tas nav, tad tas paliek tikai jāmaina grīdi. Vislabākā gadījumā, ja vecais lāgojums ir saglabājies, vai arī betons nav. Bet, tas būtu tajā labajā versijā. Jā, bet bieži pārsvarā betons ir šķīps, ko konstrukcijas ir bojātas, viss ir jāmaina. Un tas ir darbs un laiks, bet, kad tiek garām tam, tad jau ir parši ieklāt jaunu. Šeit mums būtu jārēķinās arī ar to, ka tas iepriekšējais segums noņemot nost, mums atklās dažādas jaunas skaistas lietas, kas Jā. Varbūt arī pārsteigumi, bet ar tām vajadzēs tikt galā. Jaunbūvē tā viss nav? Nav, tas ir paši. Protams, arī mūsdienu būvniecībā nu, nav nekur taisna grīda līmenī. Nu, gandrīz ir. Nu, viņi saka, ka gandrīz ir. Ir, protams, ir vietas, kur mēs objekti, kur mēs sastāpamies tiešām pašām grīdām, bet pārsvarā tā tas nav. Un, nu, mums kā meistariem ar to ir jācīnās. Bet kāda ir tie iemesli? Nu, kāpēc nav līmenīgi? Bet mums nav līmeņrāža? Ir, bet tas māja sēžās. Māja pēc jau uzceļot māju, viņai jau 5-10 gadi viņa nosēžās. Viņa viss mainās. Estuks ieplīst. Vai koks nosēžas, tas viss koks vispār ir dzīves, viņš dzīvo visu mūžu. Tad tas, ka ja kaut kas nav līmenī, tā ir normāla lieta, par to nevajadzētu ļoti raizēties un izsākt. Līdz vienam brīdim. līdz cik grādiem tas būtu, tas pieļaujamais. Nu kā grādi, nē, nav jau grādi. Vienkārši mēs skatāmies to, lai nav neveidojās šīs pumpas, un, kas ir klasisks, kad ir kaut kas nelīmenis, kad grīdi staigā līdz tavam solim, kas nav diezgan patīkami. Ko visi pamana uzreiz, ka te kaut kas nav tīrs. Iesūtīt jautājumu tieši par grīdām. Un, yeah. Kā arī pilnīgi absolūti nejauši ir grīdas speciālists blakus, tāpēc arī to pat nolasīšu. Kas ir jāklāja zem lamināta? Teiksim, putekplāve vai rizoplata. Tās ir divas tādas nozīmīgākās materiāli. Vai savienojuma pārklāšana ar vasku pasargā no mitruma iekļūšanas zem lamināta? Protams, līdz vienam brīdim. Jo vasks arī atšķirās. Ir vienkāršāks vasks, ko var nopirkt tepat parasto saimnieciskos veikalos, būvveikalos un uzklāt tāpat kā mazgājot grīdu. Un ir arī nopietnāk, protams, un attiecīgi no tā mēs skatāmies, cik viņam ir ilgs tas termiņš. Bet tāpat tas būtu nepieciešams to vasku tādā gadījumā klāt tik pa laikam. Lētāks tas būtu noteikti pa ceturksnim. Un tad ir labāk, kur, protams, uzglabājās uz grīdas jau gadu divus, un tad mēs to atjaunojam. Bet tas laminātas līdz ar to tā kā ilgāk kalpo, jā? Bet tas būtu vairāk laminātam, tad mēs tik bieži neliekam to vasku, bet to var darīt. To vairāk darīt uz parkat grīdām, kokam. Bet kā tu teiktu, kādu jēgu uz to laminātu vispār darīt? Nu, paildzinās, mūžība būs lielāka nedaudz, protams, un laminātas ir ļoti vājš pret ūdeni, un tas vasks atur, jo tik līdz mēs atstājam to mazo virtuves pelīti pie izlietnes, un tur bieži vien mēs novērojam, kad pavērās spraugas un pumpas veidojās, jo tas tomēr laminātas palielam ir papīrs, un tas ir MDFs, un
tas ātri vien uzbur. Mm-hmm. Tātad vasks paslikt nenāks. Labi, ejam tālāk. It kā jau pat no runājām, bet kādēļ laminātu cenas ir tik dažādas, ja biezums un nodilumi izturības klase ir vienāda? Nu, es jau teicu, ka tas ir vairāk marketinga triks. Protams, lielie uzņēmēji, viņi ir zināmi, viņi izmanto labus materiālus, kompozītu materiālus, un ka lielā mērā viņi kaut kur ir labāk, bet mēs vienkārši uzticamies viņu pieredzē, un viņi var atļauties pacelt cenu. Jā, es ceru, ka šī bija pieņemama atbilde mūsu skatītājiem, un tad pēdējais jautājums ir, kā laminātām piemeklēt grīdlīstes? Nu, es personīgi vienmēr skatītos pēc kleidām, tā saucamajām durvju aplodām, kādā krāsā tev tās būs, tās salikt kopā. Protams, mēs skatāmies vai tumšu, vai gaiša grīda. Tagad modē ir, izteikti, likt baltas, lielas grīdlīstes, bet nu jau parādās tādi, ka cilvēki pat atsakās no grīdlīstēm. Tad tas saistīts ļoti ar pašu dizainu, vispār jā, tieši tā, tas būs, ne tikai grīdi. Tev, tas ir dizains, noteikti. Tas ir kādas tev prasības, ko tu vēlēsi redzēt, minimālisms vai kaut kāds asturisks gājiens. Nekur tev atrast, lai varētu pie tevis griezties? Man var meklēt internetā, plašajā, zem uzņēmā nosaukuma NX Krafts. Un tur visa informācija ir atrodama par mani telefonu numurs. NX Krafts? NX Krafts. Pēcnodien ziemīgas pastaigas pa Kronvalda parku, tagad dosimies noskaidrot, kas jauns silto grīdu ieklāšanas pasaulē. Šīs dienas stāsts būs par grīdām, konkrēti par grīdu sistēmām. Un ar ko jūs grīdas sistēmas atšķirās no visām pārējām, ko mēs Latvijā pazīstam? Tā, es to pielabošu, jā, jo mēs runāsim par siltās grīdas sistēmu. Brīnšķī. Gribu pateikt to, ka Saint-Gobain kompānija, un tieši Weber & Brands piedāvā pilnas grīdas sistēmu, tā lai cilvēkam viņš nopērk un nedomā, vienkārši atnāk ieklāt. Nu, kā šī sistēma sastāv kopumā? Jo es redzu, sastāvdaļas ir vairākas tomēr. Jā. Šeit mēs pasīmies uz piemēru, tāds diezgan dzīves piemērs, tā kā viņš dabā arī izskatās. Tātad tā ir pagrieziena plāksne, tā ir šī. Uh-huh. Izmērs viņai ir vienkārši transportēšanas izmērs, tāpēc viņš ir tik liels, jo patiesībā ir jāgriez. Atsevišķi. Uh-huh, vai nu šādi dalam un liekam gar sienu. Ja? Tātad iedomājies, ka šitiet to istabai ir siena. Uh-huh. Ja, lai varētu caurulu pagriezt, mēs liekam šo plāksnīti. Tad nāk taisnā, es viņu sauc par taisnējām plāksnēm. Šitās ir taisnējās? Šitē, jā. Okay. Viņa savukārt nekādi negriežās. Un viņai ir iedots jau atstarps, kur mēs liekam vienkārši caurulu. Iespiežam iekšā, pagriežam apakaļ, viss. Mums pat nav jādomā ne solas, ne kas šeit solas ir. 150 mm. Viņš tāds profilēts arī nāk, jā? Jā, uh-huh. Jā. Un gribu uzsvērt to, ka tas ir alumīnijas 1,5 mm biezs. Uh-huh. Kas mums vēl tur ir? Tātad. Tālāk nāk sistēmā ģeotekstils. Šim te visam plāsies pāri pēc tam ģeotekstils. Tā kā tu redzi, ir uh-huh. ielikta cauruli. Lājam ģeotekstilu pāri, uh-huh. liekam sietu. Stīkošķirgas sietas lūdzu Latvijā veikalos arī pieejams, nopērkams. Un lejās virsū pašizlinoša grīdas masa siltiem grīdām. Un runājot par priekšrocībām, kādas galvenās mēs varam saskatīt? Jā, sākumā izskatīsim varbūt to sistēmu, ko Latvijā izmanto standartā, tātad betona klonā, jeb cementa klonā tiek iestrādāts iekšā apkurses caurulis. Lai pataisno. Mīnus tai sistēmai ir lielais svars, lielais biezums, ļoti slikta siltuma reakcija. Un attiecīgi tā kā es teicu svars. Lēnām sasilst tā grīda, ļoti lēnām. Jā, jā. Ja mēs pārējām tagad pie šīs grīdas, tas ir mazais svars. Minimālais svars ir 40 kg kvadrātu metru. Tātad iedomājies, ja tev ir standartā būtu, tā būtu privātmāja, otrais stāvs koka pārsedz. Šo varēs likt? Jā. 40 kg kvadrātu metru lūdzu lietas virsū. Jā, jo tā nākošā, nu teiksim tā, tipēja sistēma Latvijā, tie 80 mm cementa klona sastāv 160 kg kvadrātu metru. Tu pareitini, jā? Nu, mazliet smagāk. Es tev teicu 40, jā? Un tur 160. Nu, vai tu gribi ar to riskēt, jo pie tā, teiksim, ja tā ir vansistama, tad tev būs vanna. Mm-hmm. Tas ir vēl 200 litri ūdens iekšā. Mm-hmm. Ja pats iekārt, tev vēl simtnieks klāt. Jā, tā tad es saku, tā ir tā lielākā priekšrocība, kad varam uz koku pārsidzēt. Nākošā priekšrocība, minimālais augstums. Nu, tā tad kopējais pīrāk biezums, sauksim to tā. Teiksim, jā, ja tu pasies no gala, 35 mm mm-hmm. putu polistirols un grīdas izlinošā masa sākot ar 25 mm. Tātad neaizņem daudz vietas mājā. Jā. Iedomājies, ja tev ir uztaisīta jau grīda un tu esi izdomājies tagad veido silto grīdu, bet tev loga augstums profils vairs neļauj neko augstāk pacelt. Mm-hmm. Ja tev pietiek ar 60 mm, lūdzu, tu var klāt iekšā viņu.
Tātad arī tā ir iespēja izēt no situācijas. Starp citu var pateikt, ka Latvijā viens tāds objekts bija, kas tieši šī iemesla dēļ izvēlējās. Jo pēc projekta viņam bija siltā grīda. Augstums neļāva. Nācām mēs, izrunājām, parādījām, pastāstījām. Skatās. Cilvēki izbūvēja visu kārtībā. Parunāsim par siltumu vadīšanu. Un ne jau vēl, tu droši vien pieminēji tieši šīs te alumīnija plāksnes. Kāpēc jūs izvēlējāties šo materiālu? Alumīnija plāksnes izvēlējāmies dēļ tā, ka viņas ir ļoti labs siltumnesējs. Mhm. Tātad viņa atņem no caurules siltumu un izvada uz visu plāksni. Tātad mums jau silda nevis tikai šī te mazā līnija caurule, bet silda jau lielā plāksne. Tad palielinās virsma. Palielinās virsma, jā. Starp citu vēl kas ir līdz ar to mēs varam atļauties caurules likt ar soli, nevis 150 mm, bet 300 mm. Mhm. Jā, tas samazina caurules skaitu, bet siltums mums vienalga. Visa plāksnes, ciltuma. Mhm. Līdz ar to arī ātrāk uzsilst. Ātrāk uzsilst, jā, un plus vēl ātrāk uzsilst ir tā, ka tiešām, tā kā es minēju, šis te plānēs grīz līdzināt. Viņš nav arī viss, nav tik biezi jāsilst. Viņš nav tik biezi jāsilst, jo nevajag sildīt to lielo masu, tev ātrāk izsilst, jā, un ciltuma reakcija. Pēc ieslēgšanas, teiksim, palaid apkuri, 40 minūšu laikā, tu jūtīsi, ka tev nāk siltums. Jā, teiksim, šāda tā betona klonā iestrādāta grīda, tas ir apmēram 8 stundas. Tātad tu atnāc mājās, pieņemsim, ieslēdzi. Un pēc 8 stundām tu sāksi uzturēt siltumu. 8 stundas un 40 minūtes ir atšķirība, jā, pamanījām. Ir atšķirība. Mēs jau it kā runājam par priekšrocībām, bet tomēr kāpēc cilvēki vairāk izvēlās šo, nevis parasto, jau pierasto grīdas versiju? Jā. Es varu pateikt to, ka cilvēki tagad izvēlās jau dzīvot komfortablā vidē. Šī grīdas sistēma sniedz to. Tātad ar visiem saviem parametriem priekšrocībām, tas, ko es tev minēju, tas sniedz tiešām to komfortu, ka tu dzīvo tanī vidē, kā tu gribi un tā, kā tev vajag. Tad uzsilst ātrāk, mazāk jāmaksā par siltumu. Jā. Un arī vairāk te telpas paliek. Tieši tā. Kur cilvēkiem meklēt šo sistēmu? Šo sistēmu var meklēt lielākais būvmateriālu veikalos Latvijā. Bet ja neiet uz veikaliem, no mājām var pasūtīt? Jā, pasūtīt ne, bet iegūt informāciju visu var arī mūsu mājas lapā, tas ir lv.weber. Un kā saucās? Pie grīdas sistēmām viņa tā arī būs Comfort Floor. Comfort Floor? Jā. Nu, viss paskaidrots. Redījuma turpinājumā – betona grīdu noslēpumi. Koksnes un ķīmijas institūtā mēs redzējām tas viens betona grīdas. Kurās no visām bija tās bija? Jo, tās bija tās vecās, te raco grīdas. Šitās. Ko, jā, šitās te, kur ir lieliem pildvieliem un tās starps jāizliec ar šito materiālu. Tā. Tā kā tas noteikti sākumā tad sabērāk metiņus un tad uzlēja virsū betonu? Jā, no sākuma sagatavo pamatu, izklāja akmeņus un viņa speciāls līmi salīmē kopā uztājas plaknu. Un tad starp akmeņiem veidojās poras, un tās poras piepildām ar izvēlētā toni materiālu un pielējām pilnībā. Un tad sākās tās pulēšanas, slīpēšanas tie cikli. Un tie cikli no 1 līdz 12 cikli. Un tad mēs varam skatīties, kāda spīduma gribās, cik gludu, cik spīdīgu. Var dabūt tā kā marmora, tā kā stikla. Kāds ir Latvijā vispār tagad tos 12 ciklus visus izgājis? Nu, man zinām, ja nav, bet šis baltais tieši piemērs, tas ir Lietuvas prezidenta pilī tik taisīts. Un tur ir tiešām grīdas ir līmenī, un mēs tur piedalījāmies tā kā palīgi ar Lietuvas kolēģiem. Nu, par šo skaidrs var slīpēt 12 reizes prezidenta pilī ir. Jā. Par pārējiem? Pārējiem ir tāds pats materiāls kā šis bez akmeņiem, pulētais, nepulētais. Šitādi ir top toņi, kas ir pieejami, gatavi, samaisīt. Un ir klienti, kas grib individuāls risinājums. Un te mēs eksperimentējam jaucot tos toņus kopā. Mēs dabūjam individuālu, oriģinālu, neatkārtojam grīdu. Bet ir arī viens produkts mapējām, kad var uztonēt. Mm-hmm. Piemēram, rozā grīdas vai nu, galīgi dūles krāsas. Jā, dūles krāsas, tur ir zilas, spilgtas. Bija mums tāda lieta, ka dāmas betonēja. Un kurās tas materiāls bija, ko viņš lika? Nu, praktiski estri klona grīdām, kas nāk zem šitiem visiem segumiem, ir perfekti jāsagatavo pamatni. Tāpēc mēs te redzam, ka mēs esam savākuši no dažādiem karjeriem smilts, kur ir dažādas frakcijas smilts. Te varat redzēt, ka ir atšķirība. Acīm redzot, ir atšķirība. Attiecīgi pievienojot cementu, pievienojot klāt dispersu armējumu. Tad veidojās tā stiprība grīdas. Šitās ir tās top šķiedras, ar kurām mēs strādājam, atkarībā no pildvielām. Tā ir tāda kombinācija. Un tas nav vienkārši paņem kapu smilti, paņem nopērk kaut kādu cementu,
cementu, saplēš aizkars, jā, kaimiņienai un visu un grīdu gatavu. Jo es jau gribu, lai cilvēki interesējas, lai prasa. Es gatavs dalīties ar informāciju, es taču pasniedz arī studentiem lekcijas. Es lasu, man 18 gadu laikā uzkrāt pietiekoši daudz informāciju. Nu, es taču nesēdēšu uz tās informācijas, jā. Es dalos. Skatās, Hammar stadion Norvēģija. Ir tā, ka mēs eksportējam vai mēs importējam? Tieši tas objekts, ko mēs Norvēģijā taisījām, tur bija ļoti liels problēmas ar smilti, jo praktiski reku ir Norvēģi smilti. Un tajā apakšā to pēc tam, ko mēs dabūjam. Tur tā ir labākā smilti, ko varējam dabūt. Skandināvijā nav tādas smilts, tā kā pie mums pieejams. Man te producents jautā, kā ir ar paši izlīdzinošos betonu. Mēs it kā strīdamies, vai izlīdzinās vai neizlīdzinās viņš. Ir speciālas masas, kam ir pievienots plastifikātori, lai viņas būtu plastiskas. Un līdz ar to tad ir masas, kas izlīdzinās. Mūs, ko mēs darbojamies ar Estriha klongrīdām, nu, tās neizlīdzinās, viņas ir jālīdzina. Kāds ir tās atšķirības? Izņemot to, ka viens izlīdzinās, un otrs ne, kaut kā kvalitātes ziņā? Vai jā, jo praktiski šitās grīdas, kas nāk dizaina grīdas, viņas nāk no rūpnīcas, sapakotas pa toņiem un pa biezumiem. Un mūsu grīdas, ka mēs visu ražojam uz vietas objektā un dabūjam to melno grīdu, un tad nāk tās smalkās grīdas virsū. Uz melnās grīdas viss būvdarbi jau ir veikti, jo ja no sākuma tā ir dizaina grīda, tad praktiski celtniecība procesā ir mums jāpārslībā, jāpārtais. It kā pieņems, ka dzīvoklī vai mājā ir parasti flīzes vai betons, piemēram, nu tādā vannas istabā tikai. Ko tu teiktu šajā sakarā? Kur var lietot? Tiem, ka mēs ir uztaisījuši arī dzīvokļos virtuves, mazāks telpas, dizaina salonu un nu, tur visi cilvēki apmierināt viegli kopjam, ilgmūžīgs un ja viņi nolietojās, paņem atkal pāris milimetrus noslīpē, izeid pāris cikls un praktiski dabū jaunu grīdu tieši tāpatās, jo tev mēs redzam, ka viņi tā masa ir centimetra biezumā. Apskatot dažādu grīdu risinājumus, laiks parunāt par esošās grīdas renovēšanu. Jūsu uzmanībai viss par un ap parketa atjaunošanu. Ja tu kādreiz dzīvē kaut ko meklē un nezini, tu vari to iemācīties, bet tu meklē skolotāju, tu meklē guru, tu meklē kādu, kas kaut ko zina par šo visu lietu. Un esam ciemos pie grīdas guru. Jā. Kā Renār saprot, runāsim tieši par grīdām un ko mums būtu jāsāk? Pašvarā jau viss sākās ar to, ka mēs aizbraucam ciemos, apskatāmies, kāds darbs mums būs jāizdara, novērtējam, izrunājam un ja abas visu apmierina, tad mēs uzsākam darbus. Un pašlaik mēs atrodamies, kā reiz tieši uz parketa abi sēžam. Mums fonā ir diezgan daudz dažādas iekārtas, droši vien, ka visas tās arī tu izmanto ikdienā. Jā, pāršanā šis viss ir nepieciešams, lai uztaisītu grīdu no A līdz Z. Un sākat jūs, atbraucat piemēram uz objektu, uz šajienu, ar ko jūs sākat to visu? Pāršanā sākam ar lielo tehniku, kas ir pa labi no jums, tas ir pats galvenais. Šis? Jā, tas ir Lāgler ražotājs, saucās Hummels, tāpat kā ir mašīnas, teiksim BMW, piektā sērija, nu tad aptuveni tā, jo viņiem daudz un dažādi, bet šis ir nu, it kā mūsdienās vislabākais. Arī tik var uzgāzēt, jā? Jā. Labi. Tas ir pirmais aparāts, ko mēs uzsākam darbus, jo pāršā noņem visu vidu, kas ir salīdzinoši vieglāk, ērtāk. Un tad mēs ķeramies klāt visām maliņām, stūrīšiem un, teiksim, vietām, kur netiek klāt ar šo lielo. Kas tad ir nākamais? Nākamais mums palīgā nāk maziņš arī Lāgler ražotājs. Jā. Saucās Elans. Un ar to mēs arī visu to daram. Viņam ir rekuri īsā bāze tagad uzlikta, bet visiem ir arī vienmēr līdz garā. Jo, teiksim, zem radiatoriem nevienmēr var tikt klāt ar īso. Priekš stūrīšiem mums ir vēl mazāka tehnika. Mēs izvēlējāmies Fein ražojumu un esam dikti apmierināti ar to. Tā kā tas ir paredzēts nu, visām grīdas niansēm, kur mēs netiekam vai ar Hummel klāt vai ar Elan. Nu, teiksim, vislabākā mašīna ir 3D. Kas ir Devo ražotājs, nāk no Beļģijas. Tā ir galvenā mašīnīte, ar ko mēs taisam pāršarā parketus, kas ir skuiņa, nu kā piemērs tur, kur mēs tagad atrodamies. Ja? Jo ir savas nianses, kad pēc šī lielā hummeļa paliek visādas švīkas, kuras beigās ir jānovērš pirms uzklāt laku vai eļļu. Un arī, ja klients izvēlās, teiksim, kaut kādu krāsu, vai tumšu, vai baltu, tad tā grīda ir jāsagatavo vēl manāmi labāk, jo katra švīciņa
ka katra kaut kāda niansīte, tas viss būs redzams. Var tagad šis aprāts tad visu padara vēl. Jā, vēl gludāk. Līdzinu, jā. Ar to ir ļoti viegli strādāt, bet iespējams tas ir vienīgais Baltijā pagaidām. Ar to var lepoties? Jā. Mums ir divi veidi putekļu sūcēji, jo teiksim, tas, kas dar visam, nedara nekam pa lielam. Šo mēs izmantojam, slēdzam klāt tehnikām. Gan tam pašam Elanam, gan 3D, gan pulēšanas mašīnai. Un tad man aiz muguras ir Mirka, un tas ir putekļsūcējs, ko mēs uzsūcam grīdu, ja vajag. Un to mēs slēdzam klāt pie mazajām jau mašīnītēm, kas iet pēc Elana. Nu, maksimāli, lai nebūtu putekļi. Vai visu laiku ir bijusi šī putekļu sūcēja lietošanas tāda kultūra, ja tomēr tas ir pēdējos gados? Tas ir pēdējos gados, un mēs ar to arī, man gribētos ticēt, kad izceļamies no pārējiem, ja? Jo arī mēs, kad sākām šo visu strādāt ar grīdām, mums jau nebija tā, kad visa tehnika bija pieejama, strādāja to, ar ko varēja. Logi vaļā? Jā, kā jau jebkurš biznesa nav viegls, bet nu, tagad nu, tik tiešām pašiem prieks strādāt ir. Jo it kā liekas, nu, putekļu sūcējs būvniecībā, priekš kam un kā, bet tomēr tā ir ļoti nozīmīga lieta, lai varētu paelpot pašu un pēc tam visu tam baigi atīra. Ar tehniku esam skaidrībā, ja? Jā. Mums priekšā vēl, es skatos vēl kastes un dažādas arī tev kannas ir. Jā, nu, pašā šie ir vairāk grīdas apstrādes produkti. Tur ir, nu, teorētiski ir trīs veidi, ir beice, ar kuru ir ļoti grūti strādāt. Tad ir eļļa. Kādēļ ir beici grūtāk strādāt? Jo viņu ir ļoti grūti uztaisīt vienā tonī visu grīdu. Mm. Ja jūs gribat viņu vienmērīgu, nu tas ir ļoti grūti. Tur jābūt zelta rokām un diezgan lielai pieredzei. Jo, teiksim, pat mēbeļnieki saka, kad ir grūti vienu mēbeli uztaisīt vienā tonī ar beici. Un tad iedomājieties, ka jā, jāuztais 40 vai 50 kvadrātu vienā tonī. Bet nevar kaut kā atšķēdīt visu kopā un tad klāt? Jebkurā gadījumā grīda tiek sagatavota, noslīpēta, nopulēta, tā, kad viņa ir gluda. Un koks kaut kur vairāk iesūts, kaut kur mazāk. Vai klāja lupatiņu, vai klāja ar rullīti, vai klāja ar pulējamo mašīnu. Nu, tur ir ļoti daudz nianses. Un tik un tā ir nu, tiešām grūti to beici strādāt. Tāpēc mēs cenšamies izvairīties no beices, bet ja no klients 100% tikai un vienīgi, nu, diemžēl mums, bet par laimi viņiem nu, ir jātaistās grīdas un beices. Labi, ko mēs vēl varam lietot beices vietā? Beices vietā eļļas. Tas ir ļoti pateicīgs materiāls. Viņš arī lielāku aizsardzību dāvā šim kokam. Un ir klienti, kas izvēlās tikai eļļu, bet neklāja pa virsu laku. Jo, ja cilvēkam, kā piemērs, patīk ar plikām kājām staigāt pa māju un sajust koku, tad no ir vai nu eļļa, vai nu vasks, kas ir it kā aizsargs lānis. Jo koks vēl joprojām elpo, poras viņam ir vaļā un var sajust to koku. Ja mēs jau runājam pa lakām, viņai ir lielāka aizsardzība. Un sanāk, kad koks tiek iekonservēts. Viņš aiztais cietīs. Jā, pilnībā. Un viņš tikai plēve pāri virsū, bet nu, viņš ir manām izturīgāks nekā eļļa. Nu, ir arī objekti, kur mēs taisam, teiksim, ja vēlās toni, ja, ja sanāk sarnāt nevis beici, bet eļļu, tad vēl eļļai pēc tam pa virsu aizsardzībai mēs liekam laku. Tad, kad viss ir noslīpēts, nobeicēts vai nolakots vai ar vasku pārklāts, vai tad viss beidzās? Ir tikai vēl neliela ieteikuma, varbūt kā turpmāk kop to grīdu, lai mēs tiktos atkal ar klientu nevis pēc 5 gadiem, bet iespējams pēc 8 gadiem. Bet nu, tur arī tālāk savas nianses un visu var izrunāt, visu var iegādāties, visu pašu saviem spēkiem var izdarīt. Arī tad, kad grīda ir gatava, tomēr viņu vajadzētu kopt un atjaunāt? Jā, protams. Un cik bieži šī lieta ir jādara? Skatoties, cik liela ģimene dzīvo, cik daudz staigā. Un to var darīt katrus 2 mēnešus, vareiz pusgadā, vareiz gadā. Bet nu, uzmanību vajadzētu pievērst, nav tā, ka aizmirst pavisam un visu. Var, protams, var aizmirst, jo produkts mēs izvēlamies tiešām labus, mums ir svarīgi, kas pēc mums paliek. Un tāpēc teorētiski nu, 5 gadi tas ir optimāli. Ja gribat ilgāk, nu, tad jau ir vēl kaut kādi papildus līdzekļi, kas neko dārgi nemaksā, bet ir tiešām pateicīgi un ir vērts viņiem pievērst uzmanību. Var sakot, ja man interesē parket grīdas, man ir jāgriežas pie grīdas guru. Cienījamais laiks mājas skatītāji, ja nu gadījumā tev radušies jautājumi, piemēram par šo puļķi, vai arī kā būvēt māju, no kā sastāv grīdas, logi vai durvis, droši raksti mūsu lapā Facebookā Laiks mājai un mēs mēģināsim rast jautājumiem atbildes. Kā arī var rakstīt tēmas, par kurām tu vēlētos redzēt arī turpmākos nākotnes sižetus. Visu labi, tiekamies jau drīz!